Ungārija, Latvija un Horvātija, Spānija, Itālija un Portugāle. Tās ir valstis, kuru jaunieši šobrīd tiekas Madonā. Madonas valsts ģimnāzijā, kur tiek īstenots Erasmus Plus projekts. Tā galvenais mērķis – vairot jauniešos Eiropas pilsonības izjūtu. Erasmus Plus programma ļauj vairāk uzzināt par Eiropas Savienību, uzlabot valodas prasmes, komunikāciju. Šoreiz īpaši daudz uzzinājām par Eiropas Savienības izcelsmi un vēsturi, valūtu, Schengen zonu un priekšrocībām, kādas ir esot Eiropas Savienības dalībvalstī. Bijām ekskursijā uz Rīgu, kas pārstīdz skaisto arhitektūru. Interaktīvas un radošās darbnīcas, izglītojošas lekcijas un tikšanās, lomu spēles, prezentācijas, diskusijas un startotisku grupu darbs. Tā ir tikai daļa no Erasmus Plus aktivitātēm, kurās piedzīvo to Latvijā visi uzrunātie dalībnieki uzsver kā ieguvumu. I believe that this was a very well organized. Viss ir lieliski noorganizēts. Mani priecē tas, ka netikām dalīti pa valstī, bet strādājām jauktās grupās. Šī programma dod iespēju iepazīt dažādu valstu ekonomiku, turismu, kultūru un izglītību vienkopus. Mēs iegabām jaunas draugus un jaunas kontaktus. Mani pārsteidz Latvijas daba, cilvēka atsaucība un sniegs. Es novērtēju šīs programmas doto iespēju runāt angliski, iepazīt citas valstis un cilvēkus. Es nevarēju pat iedomāties, ka kādreiz būšu Latvijā. Erasmus programma man šādu iespēju ir devusi. Esmu patīkami pārsteigta par sniegu, pirmo reizi slēpoju. Šeit es sastapu lieliskus sasaucīgus cilvēkus, ir sajūta, ka pie jums visi ir vairāk vienoti. Te ir drošības sajūta. Savukārt, ja runājam par izglītību, tad Madonas valsts ģimnāzija, manuprāt, varētu būt kā paraugs, kādai Eiropas skolai vajadzētu būt. Plašākas zināšanas par Eiropas Savienību, uzlabotas dalībnieku kognitīvās, digitālās, sociālās un angļu valodas prasmes un aktīvāka Eiropas pilsoņu izglītojamo vidū. Tie ir tikai daži no projekta sagaidāmajiem ieguvumiem. Manuprāt, lielākais ieguvums ir šī starptautiskā sadarbība, mācīšanās darot, lai arī šonedēļ viņi neapmeklē mācību stundas mūsu skolēni, bet viņi gūst noteikti ļoti daudz, jo tā ir pieredze, sadarbojoties ar citu valstu jauniešiem, arī runājot par Eiropas Savienību, par Eiropas Savienības vērtībām un apmeklējot dažādas iestādes, darbojoties grupās kopā ar citu valstu pārstāvjiem, klausoties lekcijas. Tiešām viņi gūst pieredzi ne tikai angļu valodas zināšanās, vai arī, protams, tehnoloģijās un tāpat arī komunikācijā, un viņi iegūst ļoti daudz jaunus draugus. Projektā piedalījās 25 partnervalstu jaunieši un viņu pedagogi, kā arī 22 Madonas valsts ģimnāzijas audzēkņi. Tostarp Paula Madžule, kura aktīvi iesaistījusies mobilitātes plānošanā. Kā atzīst Paula, aizvadītās dienas ir bijušas piesātinātas un emocionāli bagātas. Manuprāt, programma bija izvēlēta ļoti laba un tiešām arī es kaut ko jaunu iemācījos. Jaunieši no citām valstīm ir ļoti priecīgi par šo iespēju uzzināt vairāk par latviešu kultūru, par latviešu ēdieniem, latviešu tradīcijām, lai parādītu jauniešiem šo te latviešu dabu, latviešu kultūru. Mēs izvēlējāmies viņus aizvest, piemēram, arī Madonā tepat uz basketbola spēli, kurā viņi varēja redzēt to, kā madonieši apvienojas un atbalsta šo te mūsu Madonas basketbola komandu. Centāmies ietvert dažādus šos apskates objektus. Tostarp arī noorganizējot jau minēto ekskursiju uz Rīgu, kas savā ziņā kalpojusi kā iespēja iepazīties tuvāk. Atpakaļ ceļā no Rīgas mēs varējām aprunāties tuvāk ar katras valsts pārstāvjiem un sapratām to, ka nemaz neesam tik atšķirīgi. Mums noteikti vieno arī tas, ka mums ir interese par šo projektu, interese iepazīt jaunus cilvēkus, iepazīt jaunas vietas un uzzināt vairāk par Eiropas Savienību. Jāpiebilst, ka projekta Vienoti dažādībā noslēdzošā sestā mobilitāte paredzēta maija mēnesī Spānijā. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.